tu esi vainīgs, ka tēvots Fjodors saslima. Kāpēc gan es? Kāpēc, kāpēc? Tu viņu padziedīji ar augstu pienu un vēl lielies. Redz, cik augstu pienu dod man govs. Pat ledus skapis nav jāpērk. Kas nāk? Savējie. Savējie? Tādā laikā savējie sēž mājās, skatās televīziju. Vazājas tikai svešie. Neversi vaļā durvis. Atveriet. Tētis un māmiņa atbraukuši. Nu, redzat, cik tālu viņi noveduši uz bērnu? Viņus nekavējoties vajag atdot poliklīnikā eksperimentiem. Kur jums ir avenis? Te būs, lūdzu. Oi, nezināju, ka runči mēdz būt tik gudri. Domāju, ka tie tikai prot aurot kokos. Kas tur liels? Es vēl arī protu izšūt. Ar šo mašīnu arī. Vēlies to vai nedēliņi, bet mēs tev vedīsim uz pilsētu. Tev vajadzīga aprūpe. Ja vēlies ņemt līdz runci, šariku vai vēl kādu, ņem! Mēs necelsim iebildumus. Nu, Matroskin, vai brauks man līdz? Es jau brauktu. Bet kur paliks man gotiņa, saimniecība, pārtiks krājuma ziemai? Un tu, Šarik? Es paliksim. Labāk atbrauc tu pie mums brīvdienās. Un ciemos nedēļas nogalē. Stāviet! Stāviet! Ņemiet! Jums kopā ar viņu būs jautrāk. Kas tas tāds? Tas esmu es, pastnieks Pečkins. Atnesu žurnālu Murzilka. Ak, cik nērti. Mēs aizmirsām Pečkinu. Un pareiz darījāt, viņš ir dikti īgns. Atvainojiet, kāpēc es biju īgns? Tāpēc, ka man nebija velosipēda. Tagad es kļūšu labsirdīgs un pieņemšu kādu dzīvnieciņu, lai būtu jautrāk dzīvot. Tu pārnāc mājās, un viņš par tevi priecājas. Brauciet pie mums uz skāpienu ciemu. Brīvdienas skāpienu ciemā. Es tev saku, dzēr. Nu, tev piena vairs nav kur glābties. Visi spaiņi, visas vanniņas pieliec ar pienu. Pat mazgājumā traukā ieliec piens. Tas vēl ir nieks, kad iegādāšos otru govi. Un kur tad lai mazgājas? Tā. Kā? Mazāk vajag smērēties un vispār dažlaps mazgā sevi ar mēli. Aha, un daži pats pēli sēd. Oi. Ja tavu govs būtu gudrāk, viņi dotu nevis pienu, bet gazēt ūdeni. Piemēram, pepsikolu. Vai arī kvasu. Ja tu man būtu gudrāks, sēni jau kaut ko darītu. Darīšu arī. Tūlīt došos medībās. Tev nav žēl šaut zvēriņus? Žēl. Ja ne manī mostas instinkts un šausmīgi velku uz mežu pusi, ko darīt? Oi,
Turklāt zvēri ir radīti tam, lai tos medītu. Oi. Drīz atgriezīšos. Nošaušu kaut ko garšīgu. Eh, ja mani redzētu tēvocis Fjodors. Ej vien, ej. Negals ar tevi, spanieli. Tā, kā šis par burtu? Karr! Bet šis? Karr! Izķiet šo te burtu? Karr! Kas šis tāds ir? Karr! Diezgan apnicis. Mana dzīve ir kļuvusi neizturama. Dzīvoju gluži kā klaušiniece. Kāpēc tā? Tāpēc man ir 4 zīda vakarklētas, bet kur vilkt nav. Neizlemts. Jau rīt mēs braucam uz kūrortu. Kā mums kūrorts? Mums ir lieliska mājas kāpienciemā. Padomā tikai. Kas nāk? Kas tur atnācis? Neviens nav atnācis. Mūsu tētis sajūtas prātā negrib mūs laist uz kūrortu. Es arī negribu uz kūrortu. Es gribu uz kāpienciemu. Ko es darīšu jūs kāpienciemā? Vakar klētā skaldīšu malku vai kārdināšu vēršus? Diezgan augu gadu es stāvu pie plītes, tagad gribu uz kūrortu atpūsties. Uzmanību, uzmanību. Vilciens Maskavas Sočī atiet no 4. ceļa. Elektriskais vilciens uz kāpienciemu no 5. Atkārtoju, uzmanību, uzmanību. Vilciens Maskavas Sočī. Paklā, kur mūsu zēns? Kur pazuda tēvots Fjodors? Māmiņ, māmiņ, par mani neraizējies. Mani pieskatīs Matroskins un Šariks. Mēs labi sadzīvosim. Oh, es tevi audzināju. Tevis dēļ naktis negulēju, bet tu brauc elektrovilcienā. Pareiz vien viņš brauc. Laukos viņam būs labāk. Viņam taču nav vakarkleitu. Sēdies, mednieki! Aizvedīšu! Paldies, tēvots Pečkin! Kā tu, medniek, šauji? Trāpīt proti? Ā, kā gan citādi! Ja pametīšu gaisā cepuri, tu tai trāpīsi? Mētie tik savu cepuri! Tūliņ no tās nekas nepaliks pāri, tikai caurumiņi! Kā tad tā? Tās jau vairs nav nekādas medības, tā jau ir makšķerēšana. Kā muļķi? Met prom visi. Ātrāk peld augšu. Es labprāt to pamestu, bet Matroskins man noraus galvu. Par visi maksāta nauda. Bet mana dzīvība naudu nemaksā. Viss. Uzskatiet, ka esmu noslīcis. Kas nāk? Tas esmu es, pasniegs Pečkins. Atnesu rakstiņu par jūsu puisēnu. Nevajag mums rakstiņu par puisēnu. Nav mums nekāda puisēna. Viņš dzīvo pilsētā. Kas nāk? Karr, karr! Tas esmu es! Urā! Beidzot atbraucis mans mīļotais tēvots Fjodors! Tagad mūsu gotiņai sagādāsim 2x vairāk sienā! Lai jau liec mierā savu sienu! Kur tad Čariks? Lūkur! Atgriež no medībām! Mērnieciņš! Laikam medījums stieps! Oi,
It kā man citu rūpju trūktu. Suņi jāvāk ārā no upes. Es nelūdzu mani vilkt. Varbūt es nemaz neslīgu. Es varbūt nodarbojos ar zemūdens peldēšanu. Tas jums par mūsu Šariku. Ir nu gan mums tas Šāriks. Atradies, medniecīņš. No tevis nav nekādi ienākumi, vieni izdevumi. Ko lai ar viņu iesāk? Bez medībām viņš panīgs. Saduks. Varbūt pataisīsim viņu par iejūgas suni. Nopirksim viņam rātiņus, vedīsim ar viņu pieniņu uz tirgu. Viņš mums apstrādās sakņu dārzu. Klau, Šarik, vai gribi? Padarīsim tev par iejūgas suni. Padariet par ko gribat? Kaut putnu biedēkli man šā vai tā negribas dzīvot. Nē. Es izlēmu tā. Uzrakstīšu mammai un tētim vēstuli, lai atsūta Šarikam fotošauteni. Tad tu varēsi medīt, nešaujot zvērus. Mīļā, pametīsim tev kūrortu un brauksim uz Kāpien ciemu. Pacieties, divas vakarklētis jau uz vilku, atlikušas vēl divas. Varbūt zēns bez mums slikti jūtas? Mums ir slikti bez viņa, bet viņš tur jūtas labi. Viņam ir tāds runcis, līdz kuram tev vēl dikti tālu. Tas viņu sargā kā mūris. Jā, ja man būtu tāds runcis, varbūt es nekad nebūtu aprecējies. Kas nāk? Tas esmu es! Pārsniegts Šariks! Nē, tāpat vien Šariks! Ienāciet! Celieties! Mūsu govī! Piedzimis Teliņš! O, kāds no manas govs labums! Zināt ko, draugi, vedīsim viņu uz māju. Un mammu arī. Tikai mammas mums jau trūka. Interesanti, kam viņš pieder? Kam? Mums? Nekā. Kam pieder govs? Valstī. Jo mēs viņu nomājam, tātad arī Teliņš pieder valstī. Šarik, apklusti lūdzams. Govs pieder valstī, bet viss, ko viņi dod, vai nu pienu vai teļus, tas pieder mums. Tavots Fjodor, padomā pats. Ja mēs nomājam ledus skapi, kam tas pieder? Valstī. Pārējais, tavots Fjodor, bet sals, ko tas izstrādā, kam tas pieder? Sals mums, mēs to ņemam sala dēļ. Mēs ņemam vienu govu, bet tagad mums ir divas. Šari, kvītī rakstīts, ka rūda govs ir viena. Jā. Mēs ņemam vienu un rādosim vienu, lai nejauktu rēķinus. Nesaprotu, par ko jūs strīdaties. Tu, Matroskin, gribēji nopirkt govi pavisam, tad arī ņem viņu sev kopā ar teļu. Tagad es no savējās nemūžam nešķiršos. Jau iepriekš jutos laimīgs, bet tagad kļūšu divkārt laimīgāks. Jo nu, man ir divas govis. Rūšā, pie manis. Gavriūša, gulēt. Balsi. Gavriūša, ņemciet.